Labrīt, labrīt visiem vēlreiz. Vai nu 49. augusts, vai nu 126. meteoroloģiskās vasaras diena. Un, kā jau minēja, tad šī nedēļa Latvijā ir iesākusies ar jauniem siltuma rekordiem. Vakar uzstādīti 11 jauni maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Un visticamāk, ka šodien arī tiks pārspēts 18. septembra nacionālais siltuma rekords. Tas līdz šim ir piederējis 1975. Gadam, kad Rucavā gaisa temperatūra sasniedza plus 25,2 grādus, bet šodien termometrs tabiņš pakāpsies vēl nedaudz augstāk. Maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā gaidāma plus 20-26 grādu robežās un vēsākais laiks būs piekristē, bet diena būs saulaina un arī sausa. Rīgā savukārt gaisa iesils līdz plus 21, plus 22 grādiem, spoži spīdēs saula un līdzīgi kā jau aizvadītajās dienās, arī šodien Rīgā lietus nav gaidāms un prognozes liecina, ka sausas būs arī turpmākās dienas. Gan ceturtdien, gan arī piektdien nokrišņi nav gaidāmi, debesīs mākoņi būs maz, tomēr jārēķinās, ka naktis un rīti būs diezgan dzēsti. Gaiss daudzviet atzisīs līdz plus 7, plus 12 grādiem, nedaudz siltāks būs piekrastē, bet dienu laikā maksimālā gaisa temperatūra būs ap plus 20-24 grādiem. Prognozes gan liecina, ka svētdien jau termometrs tabiņš vairs nepārsniegs plus 19 grādus, tādēļ aicināšu ikvienu šīs siltās dienas no sirds baudīt.